Nu, ko, šis video ir domāts tam, lai uzaicinātu visus jūs uz 28. augustu Rīgā dzirnās, kur būs body art, bet galvenokārt groove workshops kopā ar pašu body art veidotāju Mistiju. Viņa būs Rīgā, kādies esi nenormāli forši, super excited! Un es aicinu visus tos, kuriem patīk dejot, atnākt un izmēģināt kaut ko ārkārtīgi elementāru un jautru. Aicinu visus tos, kuri domā, dievs, dejošana, horeogrāfija, nē, tas nav priekš manis. Nē, tas ir nenormāli vienkārši. Tas ir smieklīgi, cik elementāri tas ir. Nu, viss, kas ir vajadzīgs, varbūt nedaudz drosmes izkāpt ārpus savas komforta zonas. Un, bet patiesībā es ļoti, ļoti aicinu arī visus trenerus, kuri ikdienā nodarbojās tikai ar spēka nodarbībām, atnākt un pamēģināt kaut ko jaunu. Savā kustību arsenālā, jo mans novērojums gadu laikā, mans novērojums 8 gadu laikā trenera profesionālās karjeras, trenera profesionālā karjera, 8 gadus, ja es esmu bijis treneris 8 gadus, es nezinu, vai es joprojām esmu treneris, vai es būšu treneris, kas zina, kas notiks manā dzīvē, bet es esmu novērojis to, ka patiesībā lielākā daļa treneri dzīvo tik nenormāli lielā kastē. Domāšana varbūt pat nav tik traki, kā kustība arsenāls, minimāls. Nu, lūk, un es aicinu arī trenerus atnākt un pamēģināt kaut ko jaunu. Tas ir ļoti jautri iemācīties kaut ko vairāk par sevi. Varbūt, varbūt nē, es nezinu. Un vienkārši pavadīt labi laiku kopā ar Mistiju, smelties nedaudz iedvesmu un... Satikties ar mani, jo es arī esmu egoistisks cilvēks, un man gribās uzmanību. Kā nekā, maz posto Instagramā, tāpēc es taisu video. Un jā, tiekamies Rīgā. Čau!